Pēkšņā laika apstākļu maiņa un straujā sniega kušķene ietekmējusi ziemas sporta aktivitāšu norisi visā Latvijā. Taču neraugoties pat uz lietu, Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceresils pilnā sparā rit Madonas bērnu un jauniešu sporta skolas atklātās sacensības distanču slēpošanā. Ir paredzēti 5 posmi. Ir gan klasiskais solis, gan brīvais solis, un cilvēki var izvēlēties, kuru soli viņi, teiksim, labāk pieprot, un arī dodam iespēju, kā teikt, piedalīties ne tikai skolniekiem, bērniem, bērnu dārza audzēkņiem, bet arī, kā teikt, cilvēkiem, kas pēc darba var paspēt atbraukt, tāpēc viņus rīkotas ir vakarā. Šobrīd aizvadīts jau otrais sacensību posms. Katrs no tiem pulcējas aptuveni 200 dalībnieku. Lielākais skaits mazāko bērnu grupās, jo šajā vecumā aktivitāte un ieinteresētība izrāda arī vecāki. Kā visos sporta veidos, mazās grupas ir ļoti kuplas un lielākās varbūt netika daudz, bet nu ir. Kā uzsver treneris Dainis, šajā sacensībās piedalās gan lieli un mazi, gan profesionālāki un ikdienas slēpotāji. Sacensību, teiksim, tāds moto nav iegūt kādu balvu vai kaut kādu, bet savs personīgais rezultāts, kas apmierina cilvēku, teiksim, viņš salīdzina šos rezultātus, savu izaugsmi, teiksim, no katras no kārtas uz kārtu un piedalās tādi, kas piedalījušies pasaules sacensībās. Un viņiem arī ir interese šeit piedalīties, kā es teicu, savu rezultātu salīdzināt. No visparastākā, teiksim, cilvēka, kas sestdienā, svētdienā slēpo. Kas man priecē pat vēl vairāk. Kā jau sacensībās arī šoreiz paredzētas balvas un uzvarētāja godināšana. Individuāli, ka pa katru posmu tiek apbalvotas pirmās vietas, saldumu balvas, ja, ko mums sponsorē Madonas sporta skola. Ja. Kopvērtējumā noteiks 3 labākās vietas katrā vecuma grupā un dalībnieki saņems medaļas un diplomus un kausus. Madoniete Renāte rācināja sporta bāzes trasē manāmai ik pārvakaru. Lai arī sports ir kā veselīga izklaide, viņa ar azartu startē arī sacensībās. Laikapstākļi, kā redzat, pamainījušies, viss ir sagriezies kājām gaisā, bet trases mums ir ideāli sagatavotas gan lietus laikam, gan sniegainam, tā kā braukt ir prieks un startēt vienmēr ir prieks. Kā veicās pagājušais un kādas prognozes par šodienu? Nu, pagājušais bija labi, viss kārtībā. Vieta laba. Šodien jācīnās. Konkurentu vairāk, tā kā cīņa būs lielāka. Tikpat enerģijas pilni ir arī paši mazākie slēpotāji. Kristaps Balodis, kas ceļ uz Madonu mērojas no Gulbenes novada, slēpošanā trenējas jau 3. Gadu. Arī viņam šis ir jau otrais sacensību posms. Un kā tev veicās šodien? Ļoti grūti. Trasē slīdēja slēpes. Un es nevarēju tik ātri nobraukt. Slēpes ļoti slīdēja, es gandrīz nokritu. Lai arī trase tiek uzturēta augstā līmenī, māc bažas, kāda tā būs pēc intensīvām sacensībām lietus laikā. Visā Latvijā jau, kur bija sniegs 20 un vairāk centimetri, jau ir zudis, bet mums par cik ir mākslīgais šeit tās sagatavos, tad viņš tik ātri nekūst. Tā kā sniegs būs, slēpot varēsim turpināt. Un cerams, būs arī mīnusiņi. Mums darbs neapstājās. Un arī šīs sacensības lielu postu nenodarīs, ja, jo ir iestājies, kā teikt, pavasaris bez mazvai varētu teikt, trase tiks kopta un sacensības notiks, un kamēr šis sniegs būs, ko šis mākslīgais sniegs jau, ja, jo visur jau sniegs ir pļavās nokusis, un dabīgās trases droši vien pagaidām mums nebūs iespējas lepot. Atklātās sacensības biatlonā līdz pat martam notiks katru otro trešdienu. Plašāka informācija par pieteikšanos un sacensību rezultāti atrodami Madonas sporta skolas mājaslapā.